Re, viss ēters ir te! Šī gada maijā ārvalstu ceļotāju skaits Latvijā bija neliels. Turklāt vairākumu veidoja individuāli ceļotāji, nevis lielākas turistu grupas. Ja 2019. Gadā Latvijā vien gadā bija gandrīz 2 miljoni ārvalstu turistu, tad nu, šī gada pirmajos 5 mēnešos mums ir bijuši 500 turisti kopā, no kuriem apmēram puse ir vietējie turisti. Agrāk liela daļa ceļotāju Latvijā ieradās no Krievijas, Baltkrievijas un Ukrainas. Tā piemēram 2019. Gadā tie bija gandrīz 20% no kopējā ārvalstu turistu skaita. Skaidrs, ka šo tirgu šobrīd vispār nav, bet nu, skatoties uz citiem, nu, nav nekādu būtisku izmaiņu. Mums ir tuvējās valstis Lietuva, Igaunija, nu, tad ir Somija, Polija, nu, tad ir Rietumu Eiropas valstis Vācija, Nīderlanda, Lielbritānija. Būtiskas izmaiņas nav novērotas arī turistu iecienītajos galamērķos. Teju 75 līdz 80% koncentrējas Rīgā, 7 līdz 8% apciemo Jūrmalu, bet pārējie dodas uz Liepāju, Gaujas Nacionālā parka teritoriju, Siguldu un Cēsīm. Turistu grupu trūkums šogad atspēlējas arī uz viesnīcu un restorānu darbu. Ja citas sezonas darba pilnas rokas bija visu vasaru, tad tagad izteikti tikai brīvdienās. Tā stāsta Latvijas viesnīcu un restorānu asociācijas izpilddirektore Santa Graikste. Optimistiskākās ir nedēļas nogalis, tam mēs varam teikt, tās ir un īpaši ar pasākumu tās 100% noslogotas, savukārt par darbdienām tā mēs gluži nevarētu teikt. Aizvien samazinoties turistu skaitam no Krievijas un Baltkrievijas, gan esot pieaudzis tālo valstu turistu skaits. Amerikas Savienotās valstis un Eiropa ir tādā daudz maz vienādā līmenī. Ja mēs kādreiz izteikti teicām, mums ir Krievijas un Vācijas tirgus, mums ir absolūtie līderi, tad šogad mēs redzam, ka tie ir tomēr ir plus mīnus vienādā. Eksperti paredz, ka pilnībā nozare atgūsies visticamāk tikai 2024. Gadā. Šobrīd problēmas rada vairāki faktori, bet jo īpaši turistu trūkums un aizvien pieaugošās energoresursu izmaksas. Mēs esam vairāk kārt arī runājuši ar ekonomikas ministriju arī par šo jautājumu. Arī plus vēl arī mēs redzam, kad, un būtu ļoti labi, ja arī mūsu Latvijas investīciju un attīstības aģentūra vairāk strādāt tieši pie marketinga, pie atpazīstamības, pie ārvalstu turistu piesaistes, lai nu, tad būtu cauru gadu mums arī nesezonā būtu tas turistu skaits. Ieva Strazdiņa, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.